513 metru garš, vairāk nekā 9000 rokdarbnieču darināts, pāri Daugavai Slutišķos šodien tiek klāts lielais Augšdaugavas musturdeķis. Lai to redzētu visā garumā, ir uzbūvēts pontonu tilts, kam būs jānotur smagais deķis līdz rītdienai, kad tur svinēs tautas mākslu festivālā Augšdaugava. Tomēr upes traume Daugavas lokos ir strauja un deķa gabali vēl jāsašuj kopā. Turpina Dinija Jemeļjānova. Lai no auto izkrautu smagos musturdeķu posmus, nepieciešams vairāku vīru spēks. Šo posmu ripinās, taču kopumā deķis sadalīts vairākos, vēl mazākos posmos, ko klās pāri Daugavai. Un tad vēl tos būs jāsašuj kopā, kamēr tilts vēl topi, kāptu spontoniem, lai to darītu, gatavojas Naujienas novadpētniecības muzeja darbinieces. Visi posmi muzejā ir izcilāti, bet viens ir kļuvis īpaši mīļš. Tas ir pats pirmais Naujienas novadpētniecības muzejā veidotais gabaliņš, kad mēs sākām savu akciju 2011. Gadā. Un tad mēs arī svinējām muzejām dzimšanas dienu, jubileju, un man radās tā doma, ka vajadzētu iesaistīt pēc iespējas vairāk cilvēku. Sākumā atsaucās pagasta iedzīvotāji un vietējās skolas, taču drīz vien adīti un tamborēti gabaliņi muzejā sāka plūst no visām Latvijas malām, arī ārzemēm. Un arī vairs ne tikai gabaliņi, bet jau sašūti posmi. Sūtīja paciņas, jā, pa pastu mēs saņēmām. Un tāpat arī brauca ekskursijā uz mūsu muzeju un atvedējām arī veselu paciņu mums ar musturdeķu gabaliņiem. Nu, bija dažādi, jā. Bija tādi, kas atveda vienu gabaliņu. Un ja tā uzmanīgi papēta musturdeķi, tad var arī redzēt, ka ir iedīti skaisti Latvijas karogi. Ir iedīti novēlēmi, ir iedīti un ietamborēti vārdi no tautas dziesmām. Kas tā ir par rēku? Tas ir jūsu muzejs? Tas ir mūsu muzejs, jā. Muzeja apņemšanās ir nevien pārstiep deķi pāri Daugavai, bet arī pierādīt, ka 513 metrus garais rokdarbs ir Ginesa rekords. Pēc rītdien gaidāmajiem svētkiem to gan vedīs atpakaļ uz muzeju. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.